Sveicināti, mani sauc Toms, un šis ir raidījums 3/4. Pavasaris ir klāt, un vairums no jums atceras par tādu lietu kā sportiskas aktivitātes. Protams, ir vēl tā otra daļa, kas visu ziemu cītīgi nosportojušies telpās un beidzot var sportot ārā svaigā gaisā. Un kāpēc to stāstu? Tādēļ, ka mūsu ziņas raidījuma sākumā būs ļoti saistīts ar sportu, un būs arī vēl kāda interesanta ziņa no Rīgas satiksmes. Pirmkārt, 21. maijā sporta centrā Ķeizarmešs, kurš atrodas Ezermales ielā 30, notiks paralimpiskā sporta diena. Būs iespēja savus spēkus izmēģināt pret Latvijas paralimpiskajiem sportistiem, kas, kā zināms, gatavojas Rio paralimpiskajām spēlēm, parunāties ar viņiem, nofotografēties un novēlēt labus startus. Beigās kopā uzēst kūku un kopumā pavadīt foršu dienu. Un ir ļoti svarīgi atcerēties, ka dalībnieku skaits ir ierobežots. Kas pirmais brauc, tas pirmais sporto. Pieteikšanās līdz 10. maijam. Mājaslapā lpkomiteja.lv. Un labas ziņas arī dīvāna sportistiem. Mūsu paralimpiskie lokšāvēji Ieva Melle un Gints Jonasts ir devušies uz Eiropas čempionātu loku šaušanā Francijā. Ieva Melle, kura jau ir kvalificējusies vasaras paralimpiskajām spēlēm Rio 2016, Eiropas čempionātā sastādīs veselīgu konkurenci pārējiem, bet visstiprāk īkšķi ir jātur par rīdzinieku Gintu Jonastu, kurš centīsies nodrošināt sev vietu Rio paralimpiskajās spēlēs. Pavasaris ir īstais laiks, kad turisma sezona sāk uzņemt savus apgriezienus. Taču kā zināt, ka izvēlētā vieta, kur vēlties doties, ir pieejama, piemēram, cilvēkiem, kuri pārvietojas riteņkrēslos, vai arī izvēlētais maršruts ir draudzīgs ģimenēm ar bērniem? Iesaku lejuplādēt aplikāciju Mapērons, kurā ir apkopota informācija par vairāk nekā 2000 publiskām vietām. Aplikācijas mērķis ir sniegt cilvēkiem precīzu un pārbaudītu informāciju par pieejamām vietām cilvēkiem ar invaliditāti, kā arī vecākiem ar maziem bērniem. Aplikācija ir pieejama bez maksas, un to var lejuplādēt gan Android, gan iOS sistēmu telefonos. Taču var arī iegūt papildus informāciju, apmeklējot mājaslapu mapērons.lv. Sabiedriskais transports ir katras pilsētas asinsrite, un tieši tāpēc tam vajadzētu būt piemērotam katram cilvēkam. Un te ir labas ziņas no Rīgas satiksmes. 2013. gadā noslēdzās iepirkuma konkurss, kurā tika iepirkti 175 jauni autobusi un 125 jauni trolejbusi, ko mēs saņemsim 5 gadu laikā. Pirmie 2 gadi jau ir noslēgušies, un šobrīd esam saņēmuši aptuveni jau 50 jaunos trolejbusus. Attiecīgi pārējos arī saņemsim jau 3 gadu laikā. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs ik pa laikam arī atjaunojam sabiedriskā transporta līdzekļu parku, un visus jaunos transporta līdzekļus, ko mēs iepērkam ar zemo grīdu, ar modernām jau tehnoloģijām un domājot gan par cilvēkiem ar kustību traucējumiem, gan arī invaliditāti, gan arī, lai māmiņām un gados veciem cilvēkiem būtu ērti viņos iekļūt. Un kas šajos trolejbusos ir citādāk? Citādāk ir tas, ka jau pirmkārtām visi šie trolejbusi ir ar elektriski aprīkotu invalīdu nolaižamo platformu. Ir tablo gan ārpusē, gan iekšpusē, ir papildus tablo sānos ar speciālu maršruta numuru. Mēs esam ņēmuši arī vērā jūsu norādes, ka ir vieglāk pamanīt cilvēkiem redzes traucējumiem šo oranžo marķējumu uz melna fona. Tas ir arī ņemts vērā. Ir tātad aprīkoti visi ar skaļruņiem. Šie trolejbusi, un arī salonā ir tātad papildus kontrastējošs marķējums, lai cilvēkiem ar redzes problēmām būtu vieglāk šo te visu pamanīt, ieraudzīt un ērtāk arī sabiedriskajā transportā pārvietoties. Iesēdinājām arī mūsu kolēģi no Apērona Irinu jaunajā trolejbusā un ļāvām viņai salīdzināt, kas jauns, kas labāks. Ļoti labi, kā tu vari braukt mierīgi sabiedriskajā transportā. Viss ir šeit paredzēts, un tā kā agrāk bija problēma, ka ar automatiskiem pacelējumiem viņa ziema nestrādā no sniega. Tagad tas modelis jau paredzēta, ka tur ir tas piesildīšana, un tas vairs nenotiek. Šeit ir ekrāni, skaļruna visiem invaliditātes veidiem un neredzīgiem un nedzirdīgiem. Tas transports ir piemērots.
Un vai mēs sapratām pareizi, ka tuvāko gadu laikā Rīgas satiksmes jaunie trolejbusi un autobusi būs pilnībā piemēroti cilvēkiem ar invaliditāti? Vajadzētu būt tā, ka tuvāko 3 gadu laikā jau būs gan trolejbusu, gan arī autobusu parks pielāgots pilnībā cilvēkiem ar invaliditāti, un visi trolejbusi un autobusi, arī tajā skaitā, kas ir ar pakāpieniem, tiks nomainīti uz zemo grīdu. Šīs ir lieliskas ziņas no Rīgas satiksmes. Vēl piepildīšu to, ka mēs uzzinājām, ka jau šobrīd Rīgas satiksmes sabiedriskā transporta vadītāji apgūst nepieciešamās iemaņas, lai palīdzētu cilvēkiem ar invaliditāti gan iekļūt, gan izkļūt no sabiedriskā transporta. Paldies visiem mūsu raidījuma 3/4 Facebook lapas sekotājiem. Paldies, ka dalāties ar mūsu ziņu sižetiem un stāstiem. Atgādināšu, ka katrs jaunākais raidījums 3/4 kanālā RTV katru ceturtdienu 18:15. Un tagad skatāmies vēl vienu iedvesmojošu stāstu. Mani sauc Pāvils Levčuks, man ir 26 gadi, esmu cilvēks ar invaliditāti, man ir salausts kakls. Esmu rīdzinieks. Kur tu dzīvo, kur ir rajons? Maskavas Forštatā. Tur ir tāds rajončiks, kā pateiksim, ne īpaši labs. Un es biju pats, ne tik labs puika. Jā, to nevar pasvert nekā. Man bērnībā bija, vecākiem nebija laika priekš maniem. Es augu viens pats staigājos, viss, kur varēju, kur nevarēju, arī staigāju. Kāds izaugu, tāds izaugu. Daudz mainījos skolas, internāta skolu mācījos arī līdz 4. klasam. Pēc tam mācījos Mežciemā 89. skola 2 gadus. Pēc tam mēs ar tēti pārbraucam uz Maskavas Forštatu un aizgāju mācīties 32. vidusskolu. Arī to es nepabeidzu. Negribēju mācīties. Tētis pateica, negribu mācīties, ej strādāt. Un es aizgāju strādāt labāk. Strādāju tirgu, pēc tam aizgāju strādāt būvniecībā. Un sāka viss izdoties. Rokas aug no laba vietas, tā kā pateikt. Es izšķiros no meiteni un 1 gadu pavadīju, tā kā pateikt, vientulību un sāku bišķiņ dzert. Katru dienu alu dzeru, marihuānu pīpēju. Un tas viss apnika. Un nopirku ar draugu biletu uz vienu pusi, uz Berlīnu. Meklēju darbu vai kontaktus. Meklēju piedzīvojumus uz savu galvu. Jā, muļķības visādas, muļķības taisīju Berlīnā. Man bija ļoti laba veselība. 16 gados es nokrītu no 5. stāva un izdzīvoju. Pēc mēneša es jau liku asfaltu. Jā, bet tikai bišķiņ kliboju. Tas jau bija pirmā zīme, ka kaut kā es dzīvoju nepareizi. Laikam Endželis man saglabāja tajā brīdī. Tas notika 1,5 gada atpakaļ. Vācija, Gamburgā, upe Elbe. Aizgāju peldēties, ielicu ūdeni ar galviņu. Un viss. Dzīve samainījies. Laikam uz visu laiku.
esmu pareizticīgs. Un pirms traumas es arī ticēju Dievam. Bet tagad mana ticība vēl stiprākā. Šeit pansionātā, kur es dzīvoju tagad, ja, man daudz labāk nekā mājās būtu. Tāpēc, ka šeit ir visu laiku cilvēki, man palīdz. Nu, šeit dzīvo tikai veci cilvēki, ja. Bet ar viņam arī ir par ko parunāties. Zināt, ļoti svarīgi palīdzība no citiem cilvēkiem. Saprast, ka tu neesi viens šitajā dzīvē. Vientulība ir visgrūtākais. Ko es gribu no šitajā dzīvē, ja? Bet kaut ko gan gribas. Gribat būt laimīgam. Lai būtu cilvēki blakus un būt lietderīgam sabiedrībai. Gribat uzsarīt ģimeni, ja dēlu vai... Šodien man nav ne attiecības nekā. Nē, es tagad šitajā brīdī ne. Tāpēc, ka es nevarēšu neko dot šitai ģimenei. Tas nav jēdzīgi. Savā laikā es nepabeidzu skolu, 9. klasu, ja. Sakar to, ka man tagad ir daudz laika, ja. Es ielēmu, ka varētu pabeigt to skolu. Man palīdz sociāli strādnieks atrast to skolu, ka es varēšu mācīties pie kompjutera. Tas ir pirmā ārstskola. Tas direktors man palīdz to, ka es varu mācīties tālmācībā. Man vispār nevajag braukt uz skolu. Man ir viss datorā. Es pabeigšu skolu laikam nākošo gada. Pēc tam ir iespēja mācīties arī tālāk. Laikam es arī tā darīšu. Es labprāt varu strādāt par tulkotāju. Vācu, krievu, latviešu. Man vispār patīk vācu valoda. Mērķis ir tāds, ka vajag dabūt to spēku atpakaļ. Tagad pagāja 1,5 gada, ja. Vajadzēs laikam pēc pusgada vēl taisīt operāciju. Uz kāko vajag dabūt to plastinu ārā. Vai tev nervi varbūt kaut kā sadzīvosies tur. Bet tagad dzīvoju visi dienas vienādas. Esmu ļoti atkarīgs no citiem cilvēkiem šitajā brīdī, ja. Tāpēc es arī laikam baidos no vientulības. Tā neatkarība no citiem cilvēkiem, ļoti viņas sīt pa manim. Kad bija tētis vēl dzīvs, jā, viņš man visu laiku stāstīja par to, ka, kad es aiziešu, tu paskatīsies uz to. Bet tagad sapratu, ka bez tēti vislabākais cilvēks pasaulē. Un tagad man viņu pietrūka, ļoti pietrūka. Kā krieviski sakās, drug познается в беде. Paldies tiem draugiem, kuri neaizmirst mani. Viņi palīdz pēc iespējas. Tas ir labi. Es nepīpēju cigaretes, es sapratu, kas tas vispār cigaretes, kas tas ir. Es sapratu, kas tas ir alkohols, ko viņš dara ar mani. Un es domāju, ka man palika labāk, kā dzīvē. Es visu sapratu tagad. Sapratu pat cilvēkus. Varbūt es pieaudzu par to laiku, ka esmu izaudzis. Bet kaut kas ar mani notika, kā saka, galvā strādāt labāk. Nekas, ka es nevaru tur paņemt kaut ko, nekas, ka es nevaru staigāt. Tas ir kaut kas cits. Man dvēseli ir labāk palika.